Re! Viss ēters ir te! Šobrīd palūkosim uz grāmatu pasauli un uz dažiem jaunumiem par it kā atkal zināmām, bet nezināmām lietām. Agāts Mansards ir pavēris vēl nezināmas lapus izcilās rakstnieces Vizmas Belševicas dzīvē, izdevis viņas dienas grāmatu. Tajā ir iekļauts laika posms no 1947. Līdz 1960. Gadam. Rakstnieces dēls Jānis Elsbergs turpina pētīt 33 saglabājušās būtnīcas, klades un piezīmes, kuras Vizma Belševica rakstījusi līdz pat mūža nogalei 2005. Gada 14. Jūlijam. Vairāk stāsta Ilze Strenga. Lūk, tas sākās. Rakstnieka darbs veidojas kā, piemēram, patafona plate. Izejot ļaudīs, rakstnieka vērojumā visi iespaidi iegūstas kā vaskā. Rakstniecei Vizmai Belševicai bija tikai nepilni 16 gadi, kad tapa pirmais ieraksts dienas grāmatā 1947. Gadā. Un viņa ieraksta uzreiz par rakstnieces sūtību. Tās ir Belševicas piezīmes, kas sniedz ārkārtīgi kolorītu dokumentālu liecību par laikmetu. No laika, kad viņa mācījās arodas skolā par burtlici, līdz laikam, kad viņa jau bija izdevusi divas grāmatas, kad viņa domāja par ķikuragu stāstiem, par vārdu sakot, nu, kad bija jau nobriedus rakstnieces nomalis bērns un sarakstīts, kā noprotams, virsraksti. Sprīdītes un tantiņa lasīšana vispār, tie ir bērnības stāstu sižeti. Un tas nozīmē, ka jau vismaz 60. Gadā viņa ir sākusi domāt par šo bērnības stāstu grāmatu, kas 30 gadus vēlāk kļuva par bildi. Vizmas Belševicas bagātā rakstnieces valoda ir viņas pašas mētiecīgais darbs. Viņa no grāmatām un pat bībeles izraksta spilgtus teikumus, kuri vēlāk iekļaujas darbos. Tas ir 53. Gada bloknots, viņai 22 gadi. Un viņa starp citiem valodas materiāliem uz atsevišķas lapiņas no kaut kurienas ir izrakstījusi par zirga gaitu, kājas kā medū mērcē. Tas ir 53. Gadā. Un 15 gadus vēlāk viņa saraksta Indrīķa Latviešu piezīmes uz Livonijas hronikas malām. Un šajā te poēmā ir vārdi kājas medū mērcēdams iet mana kunga zirgs. 1969. Gada darbs satricināja visu Latviju un latviešu sabiedrību svešumā. Izdotajā dienas grāmatā ir arī mīlestības dzejoļi, un dzejnieces dēls Jānis Elsbergs pirmo reizi pavērs kaismīgo labas pusi Belševicas personīgajā dzīvē. Atklājot, kam viņa veltīs rindas, es mīlu tevi tā kā priede aug. Es mīlu tevi tā kā priede aug. Mīklaināk lieta ir saistīta ar mana brāļa Klāva Elsbergas bioloģisko tēvu. Es atklāju to lielo mistēriju, kas tad tas cilvēks bija, un nopublicēju viņas autobiografiju. Nu, no tām, kas bija oficiāliem nolūkiem rakstīts padomju laikā, ko vajadzēja iesniegt dažādiem dokumentiem. Un, jā, nu, tad tas tiek laists klajā, jā, ka tas bija ukraiņu rakstnieks Mikola Tarnovskis. Vizmas Belševicas dienas grāmata no 1947. Līdz 1960. Gadam ir vērtīga laika zīme. Grāmatu izdevis apgāts Mansards. Ilze Strenga, Armens Rudzītis, Latvijas televīzija.